par parlamentās izmeklēšanas komisijas izveidošanu saistībā ar mediķu algām. Opozīcija ir virzījusi tādu priekšlikumu. Vispār jau tās parlamentārās izmeklēšanas komisijas, cik viņas ir strādājuši, mēs redzam, kaut kādā Zolitodas jautājumā, tas rezultāts tā īsti nenes. Kā jums šķiet, kāds jūs viedoklis tas? Komisijas izveidošana dos kādu vērā ņemumu rezultātu, vai tādā gadījumā valdība pildīs dotos solījumus, kas attiecas uz mediķu algām? Jā, kas attiecas uz mediķu algām, tad tas nav valdības solījums, tas ir šī parlamenta nevis solījums, bet oficiāls balsojums, vienbalsīgs. Šis parlaments nolēma, ka darba samaksa jāpalielina pa 20% mediķi. Šobrīd tas pielikums, ja nemaldos, ir kaut kādi 10 vai pat mazāk. Jāpilda parlamenta lēmums. Pie varas ir parlamentārais vairākums, vairāk kā 60 balsī, un viņiem jāpilda šis pašu pieņemtais lēmums. Lēmums ir pieņemts pirms nepilna gada. Nu, ko te izmeklēt? Es neredzu, ko izmeklēt. Te jautājums ir par to, cik stipra mediķiem ir arodbiedrība un citas nevalstiskās organizācijas. Nu, tā lieta. Un katram jāsaprot. Protams, kāds var teikt, ka, nu, jā, ko viņiem tik daudz pieliks? Problēma ir kāda? Kāda jēga slimnīcai, ja tur nav mediķi? Nu, kāda jēga? Jautājums ir, vai Latvijā šobrīd jau nav pietiekumi ne ārsti, ne medmāsas. Viņu skaits turpinās samazināties, jo tie, kas beidz tagad rezidentūru, visi zina ne tikai latviešu valodu, un pat ne tikai krievu, bet visi obligāti zina kādu no Eiropas Savienības, nu, angļu valoda īsta varbūt vairs nav Eiropas Savienības valoda. Bet, nu labi, vai nu angļu, vai vācu, vai franču, ļoti labi zina. Līdz ar to viņiem ir visi priekšnoteikumi, un viņus uzņēmis vecā Eiropa ar atlaistām rokām, jaunos mediķus, nodrošinās ar darbu un labu darba samaksu. Ja? Un jautājums tāds, cik darba piedāvājums Latvijai konkurentspējīgi salīdzinot ar Vāciju, Franciju, Lielbritāniju, Spāniju, Itāliju un tā tālāk. Viss stāsts. Un jūs nenoturēsiet nevienu mediķi, ja jūs neiedosiet alternatīvu viņiem Latvijā. Un tāpēc tur ir tas sāls. Un tad, kad bija tagad, iepriekšējā pirms gada, 200 miljonu pielika klāt veselības aizsardzības finansēšanai, kas ir ļoti liels pielikums, es piedāvāju Kučinskim un arī ministrei veselības un arī finansu ministrei, ka to naudu visu vajag novirzīt. Visu vajag novirzīt. Darba samaksai viens virziens un otrs rindu samazināšanai. Divi virzieni. Bet tie ir savstarpēji saistīti. Rindas ir lielā mērā tāpēc, ka, piemēram, dārgas iekārtas strādā nevis divās maiņās, bet vienā maiņā jau nav, kas uz viņām strādā. Ja? Tā kā mediķa darba samaksa, tā ir arī rindu jautājums un pieejamības jautājums. Bet, nu, kā vienmēr, milzīgas naudas kādām ekskluzīvām lietām, bezmaksas zālēm un daudz kam citam, kas viss ir vajadzīgs, bet kas nav izšķiroši. Jo, lai jūs zinātu, kādas jums zāles jālieto, vajadzīgs ir kas? Dakteris. Un ja tā daktera nav, jums vajag vismaz kāds, kas izraksta recepti. Bet ja nav, kas izraksta recepti, jūs brauksiet uz Zviedriju pēc receptes. Tā kā tā nav kaut kāda spēlēšanās ar tā teikt, nu, gribu dodu, gribu nedodu. Vai nu ir medicīna, vai nav medicīnas. Un tad tā milzīgās investīcijas te būvē jaunas slimnīcas un tur lielas programmas. Šajā plānošanas periodā no Eiropas ir kaut kādi 180 miljoni. Nu, tad tas smiltīs, ja nav mediķu. Nu, arī mums ir mediķu piesaistes programma Ventspilī. Mēs jau viņu realizējam kaut 7 gadi. Ja? Nu, pēdējā laikā ir labāk nekā līdz šim. Bet, nu, vienalga. Neviens jaunāks nepaliek. Ja jums ir dzemdību nodaļa, nu, tad tur jābūt ir.
kas pieņem dzemdības vaigu, dakteris vaigu, pareizi. Un nevis viens, bet gana daudz, vajadzīgs viss iekārts, viss, bet ja nav tas dakteris, tad ko tu jūs brauksiet dzemdē? Kur pagadās? Nē. Nu, ot.